Sveiki! Apdrošināšana? Jā, sveiki. Labdien, BT apdrošināšana klausās. Tā kā makšķerēšanā mēdz lietas notikt ne tā, kā ir plānots, tad mēs ļoti cieši mēdzam draudzēties ar apdrošinātājiem. Un Garmin Predator Cup 2024 lieli draugi ir BTA Ivo un Kārlis. Te Gunārs makšķernieks, dzirdēju, ka jūs apdrošināt makšķerniekus. Jā, ir tā lieta. Man te pāris jautājumi. Ja, piemēram, man zivs nokošu mānekli jūs apdrošināt? Cik dārgs māneklis? 15 eiro. Plus vēl stingers. Kad 7. Droši ne, bet tad jānokoža vienreiz vairāk, jo jums tur būs policietai 50 eiro pašisks. Kā ir? Priekšstats ir, ka var apdrošināt tikai lielas laivas, lielus motors. Ja es neko nezinu par apdrošināšanu un makšķerēšanu, tad kā jūs to stāstu sākt? Kas man būtu jāzina, kā makšķerniekam? Pirmkārt, ir jāsāk ar to, ka var apdrošināt visu. Gan to lielo laiku, ko jūs pieminējāt, bet ar ko būtu jāsāk droši vien ar to laiku, kas tev pašam pieder. Un jāprasa, vai to var vai nevar apdrošināt. Un visbiežāk atbilde ir tāda, ka, protams, ka var apdrošināt, jo mums ir apdrošinātas laivas. Es paskatījos tieši intereses pēc, un lētākā laika šobrīd mums apdrošināt, viņai ir apdrošinājums 890 eiro. Principā, gan izvējot tur airu laivu vai mazo gumijnieci, arī ar to var sākt ņemt un drošināt. Kā laivu, kā īpašumā, tad var arī jebkuru. Ja man saulē gumijas laiva pārsprāgst? Tā gan notiek? Protams. Ja notiek. Čo man bija? Tas ir tā kā liela karstuma rezultātā, jā? Jā. Tas ir zem dabas riskiem, jā. Būs. Pieminēja airu laivu, pret kādiem gadījumiem viņi ir apdrošināti. Nozagšana vai pārdura ar āķi? Protams, ir tas, pret ko var apdrošināt, tur to atkal, kā vienmēr jau saka, apdrošinātais saliek veselu, tur to klāstu, ko var, ko nevar. Jāsāk ar to, kas kuram pašam ir visvairāk satrauc un pret ko viņš grib apdrošināties, bet tas, kas ir standartā jau iekšā, protams, tā ir jūs pieminētā zādzība, ka viņš ir uztraukties, ka viņam kāds viņu var nozagt. Tad ir dabas riski, uguns riski, sadursmes risks, jo airējot ātrāk vai lēnāk vai braucot ar motorlēmu var saskrieties. Plūdos noslīdumi. Tagad aktuāli tēma. Dabas riskos, jā, protams, dabas risks, tāpēc minēju, tur ne tikai plūdi ir, bet tur ir zibens spērieni, tur krusas, jo tas viss var nodarīt šo te kaitējumu. Tāpat tās ir izcelšana, jums kaut kādi tie vārdi, kad laivu iegremdē ūdeni, izceļ no ūdens. Tāpat tās pārvietojot, jo ir, kad laiva stāv vienā vietā nekustīgi, bet ir, kad laiva no viena ezera uz otru ezeru tiek pārvadāta, tad transportēšanas laikā viņi ir apdrošināti. Un tāpat tās arī pielikt klāt šos te visus papildu aprīkojumus, kas viņiem nāk. Tas ir motors, visādi citādi sakarlīdzekļi, komunikācijas, kas uzlāst laivas, arī to arī drošināt klāt. Ja pārtrūkst auklu var apdrošināt? Pārtrūks auklu, un tāds risks nebūs. Auklas pārtrūkšanas risks nebūs. Tagad runājām visu laiku par īpašumu, bet vēl kas ir izrādās, vismaz pēc maniem datiem spriežot, makšķerēšana nemaz nav tik drošs sporta veids vai hobijs, jo arī nelaimes gadījuma apdrošināšanās mums šie te pieteikumi ir. Tur ir, dažādi āķi kaklos, galvās, lūpās, āķis lūpā, jā. Tur ir kaut kādas, dodoties kaut kur, kādā sarežģītākā vietā pie upes vai ezera, kaut kādas slīdēšanas, kājas izmežģīšanas vai tādas, par laimi, protams, tās traumas nav bīstamas dzīvībai, bet viņas ir un tādas pieteikumus arī mēs saņemam. Jā, galvenais ir vienmēr, lai šī diskusijas ar pašu makšķernieku un to apdrošināšanas polises pārdevēju, lai saprot abas puses, ko vienam vajag un ko otrs var piedāvāt, un abi ir pirkšanas brīdī sapratuši, ko ir viens ir iegādājis, ko otrs ir pārdevis. Lai pēc tam nav domstarpības, ja kaut kāda negadījuma. Ok, un cik tas maksā? Visu kopā vai tikai kaut kas atsevišķi? Viss pilns komplekts. Visu komplekts, ko šobrīd grūti diezgan pateikt, jo summas jau jūs nesaucāt. Bet es teiktu, ka, ja tā laiva nav, cik apmēram tā laiva maksāja? 3,5 štukas. Tad kaut kā kopā skaitot, es teiktu, ka 200–250 eiro vajadzētu pietikt. Vai šī gadījumā arī ir kaut kāda apakšējā robeža, jo makšķerkārti arī var maksāt 15 eiro un var maksāt 700–800 eiro? Tā robeža nosaka kāds klients pats, ar kādu viņš saprot, cik lielu, dārgu mantu viņš nes ārpus īpašumu. Jo, standartā ir
pēc nosacījumiem, ja teiksim, līdz 500 eiro nes ārā jebkuru mantu, telefonu, tev ir 500 eiro, bet, kā jūs minat, tā var aiziet arī tā summa krietni uz augšu. Tad klients var izvēlēties arī nopirkt 2000, 3000, 4000. Zināt, viņam varbūt viņi tikai noplūst, bet viņi var arī nozagt tāpatās, vai viņa var salūst, noplūst, vai vienkārši tā lielā zivs izrauj no rokām un aiziet ar visu makšķeri. Starp citu, 3 no dalībniekiem, 3 ekipāžas iegūs apdrošināšanas dāvanu karti no BTA 500 eiro vērtībā. Un, ko tur iekļaut, tas jau būs sarunas rezultāts droši vien. Jā, noteikti, ja 500 eiro dabūs 3 dalībnieki, tad par 500 eiro viņš, es pieņemu, varēs apdrošināt gan pats savu laivu, gan to civiltiesku, gan arī paliks nauda arī makšķerkārtu. Super, paldies par sarunu un tiekamies pie un uz ūdeņa. Yes, paldies. Adam. Paldies. Kas jums tur notiek? Nomā laivu, noslīcina motoru, tāda darījuma taču nav. Tu tagad fantazēji.